Šodien Celespilī sapulcējušies vairāk kā 600 skrējēju dažādās paaudzēs, jo šodien beidzot notiek ilgi gaidītais un pirmais Celespils pusmaratons. Šodien mums ir 4 skrējieni, drūvas skrējienas mazajiem bērniem, 5 km ezerkauliņu skrējienas, 10 km knauf skrējienas un Salaspils novada pusmaratons 21 km. Cik ilgi šī ideja nākas un kā viņa ir atnākusi? Ideja nāca diezgan ilgi, par cik es pats skrienu maratonus. Un vismaz kaut kā 10 gadu atpakaļ es tā iedomājos, ka Salaspils ir tā pilsēta, kur vajadzētu uztaisīt pusmaratonu, jo lielo maratonu sākumā droši vien ir grūti, bet pusmaratonu noorganizēt ir daudz vienkāršāk. Un tad ar to līdz ar to šodien tas notiek. Šodien mēs ieejam vēsturē Salaspils. Drūvas bērnu skrējiens norisinājās Salaspils sporta nama stadionā, kur paši mazākie skrējēji mēroja vienu stadiona apli. Savukārt lielajiem skriet gribētājiem, kas piedalījās ezerkauliņu tautas skrējienā, knauf skrējienā un pusmaratona skrējienā, trase tika iekārtota pilsētas centrā. Sākot skriet, varēja saprast, ka šoreiz tā konkurence tāda mazāka. Otrā vieta bija tas, kas varēja reāli cīnīties. Bet man patīk tā, ka lēnu iesāk ātri beidz. Tā kā šis bija mans skrējums. Necerēju, bet izdevās un man sanāca. Rezultāts kāds ir, tāds ir. Nebija kaut kur pa vidu kāds lūzuma punkts gribējās apstāties? Protams, bija 7. Kilometra, 8. Tad skrēja kopā ar pusmaratonistu. Pusmaratonists aizskrēja garām, bet pats jūt, ka spēka izsīgs, bet drusku spēku atradu un līdz galam tik. Piekusu. Pēdējos 2 kilometros vajadzēja iet, nevarēja iziet. Kāda bija trase? Atrameitene, sprinteres! Trase bija laba, tikai neliels vējiņš, viši traucēja, bet tas nekas. Sākumā bija tā, man viena meitene bija priekšā. Un mans onkals teica, lai es nātrāk un saņemos un tam, un tad es arī biju pirmā. Arī Salaspils novada domas priekšsēdētājs, rādot priekšzīmi un popularizējot sportu novadā, piedalījās 5 km skrējienā. Tāpat 5 un 10 km mēroja arī Zviedrijas pilsētas Finspongas pašvaldības pārstāvji, kuri apciemoja Salaspili kā sadraudzības pilsētu laikā, kad tika atzīmēti pilsētas svētki un tika rīkots pusmaratons. Tā kā tas ir pirmais pusmaratons Salaspilī, tā, protams, dalība ir svarīga. Un es arī redzu, ka Salaspiliešiem tas iet ļoti pie sirds un lieliski būt kopā ar visiem novadniekiem vienā skrējienā rīta, kurš vakarā pāries vienā ballītē. Es domāju, ka tas kompensē viens otru. In Sweden I run orienteering, not this some I run today. Do you have some specific goals for today? No. I will only run and enjoy. Have a nice day. We have been twin cities since 1991, I think, and we visit each other every second year, you can say. So Salaspils is coming to Sweden next week, actually, to visit us. Yeah. And you cooperate in politics, or? Yeah, it's the political and the administration. How many kilometers will you? I will run 10 kilometers today. Yeah. I just changed actually from 5 to 10, so now I have to prove that I can do it. Do you have some kind of goals for today? Now about 50-55 minutes for 10 kilometers, I think. Paldies, mamo. Salaspilieši jau labu laiku atpakaļ pierādījuši, ka ir aktīvi sportisti. Jau vairākus gadus Salaspils iedzīvotājiem ir iespēja piedalīties skrējienā veselības otrdiena un skriešanas pusmaratonā noķer vēju. Un ar katru gadu šie sporta pasākumi pulcē arvien vairāk jaunus dalībniekus.
Tāpēc nav šaubu, ka arī Salaspils pusmaratons pievienosies šīm ikgadējajām tradīcijām. Sintie Lukša, Kristaps Radionovs, Kristaps Dravenieks, Ogres televīzija.